Rīgas Tehniskās universitātes tautas deju ansamblis Vektors. Tautas deju ansambļa Vektors vēsturi aizsākās 1958. Gadā un visus 60 gadus ansamblis ir viens no vadošajiem Latvijā. 55 gadus ansambli vadījis choreografs dziesmu un deju svētu goda virsvadītājs, trīzvaigžņu ordeņa kavalieris Uldis Šteins. Šovakar Vektors savā programmā stāstīs par latviešu dzīvi lauku sētā. Kādā agrā rītā puiši atgriežas mājās no pieguļas, kuras laikā pirmo reizi pēc garās ziemas mazgājuši savus bērros kumeliņus upes dzidrajā ūdenī. Tos sagaida meitas, kas neļauj tiem iet atpūtā. Tās viņas apdzied, ķircina un ierauj dejas virpulī. Saimnieces ierašanās izjauc jauniešu lustēšanos, jo jāķeras pie dienas darbiem. History of the folk dance ensemble Vektors dates back to 1958, and it has been one of the leading ensembles through to all these 60 years. For 55 years, the head of the ensemble was Uldis Šteins, a choreographer, the honorary group leader of the song and dance celebration. Tonight, the program of the dance group Vektors will show some scenes from the life at a traditional Latvian farmstead. Early in the morning, young men come back from guarding the horse overnight in the pastures for the first time after the long winter. They are met by young maids who tease them. The merrymaking of the young people is interrupted by the farmer's wife who sets them to work. Lūdzu sagaidām, please welcome. Riga Technical University Folk Dance Ensemble, Vektors from Latvia. Mākslinieckā vadītāja, artistic director Dagmāra Bārbale.